Ine dzīvo Drujens ciemā Gulbens novadā, un šī māja ir viņas dzīves vieta 12 gadus. Pirms mēneša parāda dēviņas ēkai atslēdza ūdeni, ilgu laiku sīviet bija bez darba, un tad sāk krāties arī parādi. Nesen darbs atrast, taču alga maza, iztikt palīdz bērni. Drujena ir mans dzimtais ciemats, man ir ļoti žēl arī pamest viņu, bet no lieta tāda, ka šeit darba nav, iespējas strādāt nav, skolas arī, lai man ot, jaunākams bērns, lai varētu mācīties, viņam ir jābraukā 10 km skolu, un tad ir doma tāda meklēt iespējas dzīvot tur, kur ir darbu var dabūt, kur skola tuvāk un visu. Pagaidām mans darbiņš ir tāds, ko es veicu no mājām, Un tad arī ar to darbiņu ir tā, kad viņš ir, kad viņa nav. Viņas parāds ir ap 600 eiro. Mājā dzīvo viņa viena, kopā ar bērnu. Par to, ka atslēgs ūdens sieviete tika informēta, taču cerēja, ka tā nenotiks. Vērsos pēc palīdzību nu, tādu minimālu, tā teikt, saņēmu, maksāju, cik varēju, bet nu, tāpat tās atslēdza. Otra māja, kurai arī atslēgs ūdens parādaļ, atrodas salīdzinoši netālu. Arī tai parāds ir ap 600 eiro. Ēkā dzīvo ģimene ar bērnu. Filmēšanas brīdī tur bija viens mazs puika, kurš teica, ka vecāki ir darbā. Ūdeni atslēdz Sijā Gulbens energoservis, kurš saka, šāds solis viņu darba pieredzē pirmoreiz, bet pēc daudziem mēģinājumiem kopā risināt problēmu nācās pieņemt šādu lēmumu. Šīm abām mājām jau parādu veidojas no 2018-2019. Gada. Un tie ir ilgtermiņa parādnieki, ko mēs strādājam vairāk kārtīgi. Katru gadu mēs par viņiem informējam, gan arī sūtam brīdinājumu vēstos, gan telefoniem sazinamies, un cilvēki vienkārši kurās brīžos var samaksāties, varbūt samaksā, bet šī divi mājas vairāk mūs ignorēja, tāpēc šis lēmums tikai pieņemts. Gulbens novada pašvaldība Latvijas televīzija informē, ka šīs personas, kuras palikuši bez ūdens mājās, pēc palīdzības vietvarā nav vēršās, tāpēc palīdzība no savas puses nesniegs. Pēc Drujienas pagasta pārvaldes informācijas šo divu privātumā iedzīvotāji pagastā pēc palīdzības nav vērsušies, jo tāda nav nepieciešamība. Tūmā ir pieejams dzeramā ūdens brīvkrāns, ko viņi izmanto. Sijā Gulbens energoservis norāda, ka parāda esot arī citiem iedzīvotājiem, taču netika ilgā laika posmā un netika liela. Tiesa uzņēmums parāda apjomu neatklāja. Šobrīd šīs ir pirmās, ar kurām šis ir tik tā laizgājis, jā, kad bija nepieciešams atstāju šo te ūdeni. Bet turpmāk mēs strādājam visiem pārējiem un skatīsimies tālāk, kas, kāda situācija veidosies. Es domāju, ka šī situācija uzlabosies un ka šādu te galēju lēmu nebūs jāpieņem vairs nekad. Uzņēmumā stāst, kustur kontakts ar klientiem un cenšas četras ceļus, lai parādnieku mājām ūdeni atkal varētu pieslēgt. Miks Kuncevičs, Dāvi Cieviņš, Latvijas televīzija.